Laipni lūdzam mūsu teātrī. Liepājas teātra skatītājus zālē aktieri sagaida vēl pirms priekškara vēršanās. Visi melnos tērpos it kā vēl iesildītos. Skatītāji gatavi pārsteigumiem, jo šī būs Elmāra Senkova triloģijas noslēguma daļa. Mītiskā spēle grieķi par dieviem un cilvēkiem, bet ar mīlestību pret pašu teātri un dzīvi. Olimpa kalns! Šo izrādi būtu jāstāst kā uz tādu dzejoli, uz šodienas 21. Gadsimta moralitē. Ziniet, tāds žanrs teātrī bija. Atskatoties tām iepriekšējām izrādēm, kas piedzīvo gan apokalipsi, gan šausmas, tad šeit kaut kā gribējās atgriezties varbūt sentimentāli, bet vienkārši kaut kādām pamatvērtībā. Ļoti iedarbīgi tas, ka pirmajās divās daļās viņš runāja par iznīcību un par apokalipsi, jau par tādu postapokaliptisku pasauli Grimmos. Tad šeit viņš stāsta par pasaules radīšanu. Aktieriem vislielāko prieku sagādājas iespēja būt radītājiem, nevis tikai izpildītājiem. Izrādē ļoti maz teksta, aktieru veidotās etīdes paspilktina dažādi dzīvās skaņas efekti. Mēs visi pirmsākumos bijām Dionīsi, visi bijām Zevi, Hēras. Principā tāda ekskluzīva iespēja pašam bija izvēlēties, ko nu katrs grib spēlēt un piedāvāt režisoram. Ja saka, ka ir aktieri, kas var nospēlēt telefonu grāmatu, tad ir sajūta, ka Elmārs var iestudēt arī telefonu grāmatu, ja vajadzētu. Tāpēc liels prieks par tādu darbu, kur tu pats arī vari daudz dot. Dzīvojam tādā laikmatā, kad mēs jūtamies kā dievi, mēs gribam būt dievi. Mēs gribējām būt dievi, bet kaut kas aizgāja greizi. Tur viss ir mūsu cilvēcīgās vājības, mūsu problēmas, mūsu kļūdas. Viņas viss tur jau ir ierakstītas, tikai viņas jāmāk tūkot. Es redzēju pastardienas pulksteni. Tā rādītāji bija pavirzījušies pārāk tuvu pusnaktī. Nu, tāda liela gudrība patiesībā no režisora puses un caur šo formu, caur šo mužīgo spēlēšanos un spēli. Ar skaņām, ar gaismu, ar pat to, ka šī teātra griestu plafonā ir atrasta grieķu ornamentu, tiek izmantot uz skatuves. Tas ir atkal ļoti rosinoši. Man ļoti, ļoti, ļoti patika. Ir jādomā un ir kaut kas jāzina. Ja neko nezina iepriekš par senu grieķu teikām, par viņu varoņu darbiem un par visiem, tad ir grūti saprast. Liepājas teātras šī sezonas pēdējā pirmizrādē viesojās Aneta Lesīte un Igors Tūns no Latvijas televīzijas.